Mīļie draugi, priecājos jūs visus redzēt. Šajā vakarā es gribu parunāt par vienu tēmu, kas, manuprāt, ir ārkārtīgi nozīmīga, ļoti, ļoti svarīga tēma, bet vienlaikus, par kuru man ir mazliet bažas, jo tā ir tēma, par ko es neesmu drošs, vai man izdosies pietiekami skaidri viņu izstāstīt. Ļoti nozīmīgs temats, bet tieši tāpēc grūts, ka mēs ļoti viegli varam tajā piedzīvot dažādu veidu pārpratumus, un mēs varam kaut kā noreducēt lietas, pārāk vienkāršot viņas. Un proti tas lielais temats, kas saistās gan ar virstēm par mūsu attiecībām, par mūsu vispār esību un dzīvi šajā pasaulē, gan arī ar meditāciju, gan arī ar adventa laiku, kurā mēs esam. Tas lielais temats, kas to visu saista, un par ko es ar drebošu sirdi gribu mazliet kaut ko sacīt, ir jautājums par to, kas vispār ir tā garīgā pasaule, kas tiek ļoti bieži pieminēta dažādos senos un jaunos tekstos, par ko mēs kaut kā runājam, runājot par garīgo pieredzi, par iekšējās dzīves veidošanu. Atceraties, pagājušajā meditācijas vakarā mēs runājām par vienu tādu modeli, kā mēs varam skatīties uz dvēseles iekšējiem procesiem, ņēmām palīgā tur Zigmunda Freida teoriju par tām trim galvenajām dvēseles daļām, starp kurām mēs tad sevi atrodam vai kas ir mūsos. Bet es pieņemu, ka tas daudziem no mums varēja izklausīties un arī bija kaut kādā ziņā ļoti racionāls, ļoti tāds, nu, loģisks un sauss, varbūt, skatījums uz cilvēku. Bet atceraties, es jau pagājušajā reizē nobeidzu ar to, ka mums ir svarīgi dot telpu, laiku, klusumu, vietu tam, lai mūsos varētu pamosties kaut kādi citi līmeņi, tas mūsu patiesais es, lai viņš vispār varētu izveidoties. Jo atceraties, tā doma bija tāda, ka pārāk liels spiediens uz mums ir no apkārtējās pasaules, no mūsu instinktīvās fizioloģiskās daļas, un bieži vien tas, kas īstenībā ir cilvēks un kas esam mēs, kaut kādā ziņā tur īsti neatrod vietu un iespēju noformēties un parādīties. Un šovakar es gribu tātad pie tā apstāties, jo man ir sajūta, es nezinu, kāda ir jums tā sajūta, bet man ir tāda sajūta, ka ļoti daudziem cilvēkiem mūsdienās šis it kā elementārais jautājums nav skaidrs. Kas tad īstenībā ir vēlreiz šī garīgā pieredze vai garīgā pasaule? Kā mēs varam 21. Gadsimta cilvēku tam tuvoties? Un kā jau sacīju, no vienas puses tas ir tāds it kā elementārs jautājums, vai ne? Ir sevišķi kristiešu vidū, viņiem patīk tā domāt un justies, ka mēs jau zinām, kas tas ir. Tur ir savas atbildes un klišejas mūsu rīcībā. Varētu sacīt no katram bērnam, ir skaidrs, kas ir garīgā pasaule. No otras puses mēs neesam bērni. Mēs esam izgājuši cauri kaut kādam procesam, kurā mēs esam iepazinušies ar virkni idejām. Mēs esam racionāli cilvēki. Kā mēs varam tam tuvoties? Un tā problēma ir, ka pasaule šobrīd ir sadalījusies manā izjūtā divās tādās lielās nometnēs, kuras, manuprāt, abas divas netrāpa mērķī. Vienā pusē, protams, ir materialistiskais skatījums uz cilvēku, un tas paredz sacīt, ka garīgā pasaule nav nekas cits kā mūsu smadzeņu ģenerēta halucinācija. Respektīvi, ka mēs kaut kādā veidā esam fiziskas būtnes, fizioloģiskas būtnes, un mūsu smadzenes producē visāda veida tādus māžus un māņus, un tad nu, mēs viņus šķirojam, kas ir tie, kas ir nederīgi, murgaini, tos mēs mēģinām atmest, ir kaut kādas idejas, kas ir pozitīvas, tās tad mēs paturam, un tādā veidā mēs veidojam kaut kādu tādu virsbūvi, vai ne, mēs esam garīgi cilvēki, mums ir kaut kāda pārdzīvojuma, mums ir māksla, arī komunistiskajos režīmos ir māksla, iedomājieties, ja? Bet nu, mēs visi saprotam, ka tas ir relatīvs iepretī tam, kas ir patiešām būtisks, un tā ir tā materiālā bāze. Patiesībā ir tikai matērija, ir tikai taustāmas lietas, un garīgā pasaule ir tāda ilūzija. Un ir cilvēki, kuri saka, ka tas ir vislabākais skatījums uz cilvēku, ja mēs vienmēr šo paturam prātā un atgādinam savu.
Līdz ar to garīgā pasaule kā tāda fikcija, kā tāda iedoma, ilūzijas. Labākajā gadījumā metafors, labākajā gadījumā kaut kādi simboli, kas uz kaut ko norāda. Bet, protams, tie nav piepildīti ne ar kādu realitāti, ne ar kādu īstu patstāvīgu esību. Un tad otrā pusē ir spiritualistu nometnē, tā drīkst teikt. Un spiritualisti ir cilvēki, kuri tā tad uzskata, ka garīgā pasaule ir kaut kas visnotaļ taustāms, ja nu nē, bet nu katrā ziņā ļoti konkrēts un objektīvs. Un tad jūs sastapsieties ar cilvēkiem, kuri pilnā nopietnībā runās par to, ka tā tad ir mūsu fiziskā pasaule, bet tad ir vēl citi līmeņi, ir citas sfēras, citi slāņi, kuros mājo eņģeļi, dažādas garīgas būtnes, kur tā tad, vārds sakot, mēs varam to kaut kādā veidā izzināt, mēs varam varbūt tajās citās pasaulēs pat arī ieiet vai nonākt, un tad viņas tiek tur masveidīgi aprakstītas un iztēlotas. Kas ir raksturīgs tātad spiritualistam, spiritualistiskiem skatījumam ir, ka garīgums tiek saprasts kā kaut kas, kas ir paralēls un varbūt pat opozīcijā esošs šeit materiālajai pasaulē, kurā mēs esam. Un bieži vien, es nezinu, kā tas ir jums, bet man ir tā sajūta, ka cilvēki dzīvo tādu apmēram attieksmi, ka nu, mēs kaut kādu iemeslu dēļ esam šeit virs zemes nonākuši. Nu, te ir tā tumšā ciešana pilnā pasaule, bet nu, kaut kā mums tajā, protams, ir jādzīvo, tur piedodiet piens jāpērk vakaros un kaut kas kaut kā jāēd ir un jāstrādā ir, bet tad ir tā cita realitāte un tā ir tā īstā realitāte. Tad lūk, ja piemēram materiālistam liekas, ka visa garīgā pasaule ir halucinācija un iedoma, tad tādam pārliecinātam spiritualistam tās stāsts ir pilnīgi pretējs, ka šī pasaule, kurā mēs dzīvojam, ir tāda ilūzija, tāda maija, tāda šķietamība, bet savukārt nu, tā īstā realitāte ir kaut kur citur. Un tas sarežģītais, draugi, ir, ka ļoti daudzi cilvēki mūsdienās sirkst ar to, ka viņi kaut kā brīnišķīgi savieno šos divus pretpolus tādā pilnīgi nesaprotamā lietā, ko kādreiz mēs varētu nosaukt par spirituālo materialismu, ja, kur pat tiešām tā sajūta ir apmēram tāda, ka vienkārši ir divas pasaules. Un ir tādas durtiņas vienkārši, vai ne, es viņas attais vaļā, es izeju cauri durtiņām, es nonāku vienā citā realitātē. Un tur ir tā garīgā pasaule. Šeit ir materiālā pasaule, šeit ir, protams, savi likumi, vai ne, bet tad, piedodiet, mēs nomirsim, tad mēs nonāksim debesīs. Un debesīs tur būs dārzi, vai ne, tur mēs staigāsim ar savām arfām un spēlēsim, vai ne, kamēr apniks, bet, nu, katrā ziņā mēs tur darbosimies kaut kādu laiku, un tad nu, mēs mēģinam to stādīties priekšā, kā tas viss tur būs, un tā. Bet tā ir cita paralēla kaut kur citur esoša pasaule. Un kāpēc spirituālais materiālisms? Tāpēc, ka tā pasaule tiek fantastiski līdzīgi sajusta šai pasaulē. Un, piemēram, jūs varat lasīt ļoti daudzos žurnālos, ja, kur cilvēki runā par garīgumu, kā par kaut kādām smalkajām enerģijām vai smalkajām matērijām. Nu, tad, kas ir garīgs? Garīgs ir cita veida matērija. Nu, ir šī taustāmā smagā matērija, un tad ir tā gaisīgā matērija. Un tā tad ir garīga. Un tad, vārds sakot, jautājums ir, kā nonākt līdz viņai, kā viņu sajust, kā tur atvērties, kā tur, teiksim, nonākt tai citā realitātē, kura ir garīga iepratī šai te taustāmai lietai. Ja. Nu, redziet, un... Kāpēc man nemierīgs prāts? Tāpēc, ka es tagad gribu nodarīt pāri abjām nometnēm. Un mēģināt jums pastāstīt to, ka, manuprāt, kā es to saprotu, mums ir svarīgi ļoti rūpīgi iedziļināties šajā jautājumā, kas tad ir garīgā pieredze. Un ir ļoti no svara nepasteikties ar atbildēm. Un mēģināt notvert to šauro ceļu, kas mūs var aizvest līdz kaut kādai dziļākai izpratnē par lietām. Un ļoti daudzas parādības mūsu dzīvē, mūsu dvēselē palīdzēt mums saprast. Un tas tēls, kas man ienāca prātā, kad es gatavojos par šo runāt, ir no pirms kādu laika pasauli apšalca tāda pasaka vairākos sējumos, ja, sarakstīta par Harry Potteru. Nezinu, vai kādam ir iznācis arī personiski viņu lasīt. Un Harijā Potterā tas stāsts ir tāds interesants, ka tur ir viens zēns, kurš dzīvo normālā
pareizāk sakot, problemātiskā ģimenē. Un tad vienā brīdī viņš atklāja, ka viņam ir spējas, ka viņš patiesībā ir burvis, ka viņš ir piederīgs vienai citai pasaulē, bet lai viņš varētu nokļūt šajā citā pasaulē un sākt mācīties savā burvju skolā, viņam ir jāiekāp tādā īpašā ekspresī, kas tātad savieno šo pilsētu ar to vietu, kur ir šī te burvju skola. Un šis ekspress brauc no normālās stacijas, bet viņš brauc no platformas numura 9 un 3 ceturtdaļas. Ja, teiksim, ir 9. Platforma, ir 10. Platforma, tur ir normālie vilcieni brauc, vai ne? Bet tad tur ir viņā tāda neredzama 9 un 3 ceturtdaļas platforma, kurā var nokļūt tikai pilnā ātrumā ieskrienot sienā, kas izrādās nemaz nav siena, tu viņa izskien cauri un tu nonāc uz platformas, kur ir tātad ekspress, kas tev ved uz šo citu realitāti. Redziet, šī sajūta par to, ka garīgais atrodas uz robežas, uz ļoti smalkas robežas. Arī man ir tas, kas mani pārņem, tad, kad es mēģinu saprast, kas garīgā pasaule ir. Kā mēs varam viņai tuvoties, kā mēs varam to saprast. Šīs 9 un 3 ceturtdaļas, manuprāt, ir tāds lielisks tēls, kas raksturo to, ka garīgais un dvēseliskais mums jābūt ļoti uzmanīgiem, ko mēs ar to saprotam. Tā nav nedz materiālā pasaule, ar to saprotot vienkārši piedodiet kvantu un atomu kopumu, bet tā nav arī 10. Platforma. Tā nav arī šī pasaule, kas ir mūsu fantāzija pasaule, kur ir tur, protams, visādas fantāzijas mūsu galvā. Tas sarežģītais ir, ka garīgais un materiālais ir cieši saistīti. Un tieši tāpēc, ka viņi ir cieši saistīti, mēs kā likums krītam vienā no grāviem. Mums ir ļoti grūti noķert varbūt to mirkli, kad mēs tajā dvēseles stāvoklī vai līmenī ieejam. Par ko tad ir runa, draugi mīļie? Un runa ir par lietu, ko es gribu šovakar jums iemācīt. Īstenībā vienkārša lieta, it kā vienkārša, bet reizē tā var atvērt daudziem cilvēkiem pilnīgi jaunu skatījumu. Un tā vienkāršā lieta ir tāda, draugi. Es jums pateikšu ļoti jocīgu apgalvojumu. Mēs būdami ļoti racionāli cilvēki, stāvēdami ar abām kājām uz zemes. Mēs varam pateikt vienu ļoti interesantu apgalvojumu, draugi. Ka patiešām mēs kā cilvēki, es kā cilvēks, jūs kā cilvēki, mēs patiešām daudz vairāk esam garīgas nekā materiālas būtnes. Es zinu, jums ir tāda sajūta. Kā jūs sacīt, dažiem liekas, tas ir abets, vai ne? Protams, nu skaidrs, ka cilvēks ir garīga būtne, vai ne? Viņš te vienkārši ielīdis tajā maisā, ko sauc par šūnām, un tad viņš te ir ieslodzīts tajā kapā, kas ir šis te ķermenis, vai ne? Bet īstenībā mēs esam garīgas būtnes, piederīgas to debesu sfērā. Bet, draugi, tā ir. Un atceraties, ko es darīju pagājušajā reizē. Es jums runāju par Freidu. Un es runāju par to, ka mūsos ir ego, mūsos ir id, mūsos ir superego. Un par laimi neviens no jums man neuzdevāt jautājumu, kas tas īstenībā ir. Jo, patiesību sakot, man būtu ārkārtīgi sarežģīti jums pateikt, kas ir vai kur ir mūsu superego, mūsu ego, mūsu id. Tātad šīs te mūsu dvēseles daļas, par kurām mēs tā kā mēģinājām runāt un teicām, viņas tur sadarbojas vai gluži otrādi vienu otru ietekmē. Un tas sarežģītais draugi, kāpēc tā ir platforma 9 un 3 ceturtdaļas, ir, ka ir pilnīgi divas dažādas lietas. Skatīties uz cilvēku no malas, no ārpuses, un būt cilvēkam no iekšpuses. Ar visu to subjektīvo pieredzi, ar visām tām sajūtām un tēliem un priekšstatiem, kas mūsos mājo. Nu, piemēram, nu, to visi zinātnieki aprakst, un tā ir mūsdienās viena no galvenajām filozofiskajām problēmām – neatrisināta tēma. Proti, ja mēs, piemēram, sastaptos ar cilvēku, kam ir kaut kāds pārdzīvojums, kurš, piemēram, nu, nezinu, kaut vai vienkārši ēd garšīgu, smaržīgu kaut ko, āboli vai vienalga kādu augli,
Tas cilvēks ir iekšā tajā pārdzīvojumā. Viņš, teiksim, sagaršo šo āboli, kas ir šoreiz saldāks vai sulīgāks vai kraukšķīgāks, varbūt nekā citu reizi, vai ne, un viņš ir pilns ar šo garšu. Un mēs mēģinātu saprast, kas ir šī garša. Mēs varētu skatīties uz cilvēku no malas, vai ne? Mēs tagad viņu sasaldētu, piemēram, nu tā strauji. Mēs viņu varētu strauji sasaldēt, teiksim, un tagad, nu, mēs tagad to garšu mēģināsim tagad noskaidrot. Kur viņa ir, kāda viņa ir, mēģināsim viņu konstatēt. Mēs ieliekam to cilvēku savā aparātā, mēs viņu sazāģējam sīkās plāksnītēs, mēs viņu izanalizējam visu, vai, nu, kā cilvēki tā dara, vai, nu, ne ar cilvēkiem, bet no vispārējo, ja? Mēs tā tad, mēs izpētītu no ārpuses skatoties. Mēs konstatētu, draugi, tur nekā cita nav, tur ir kaut kādas ķimiskas reakcijas, tur ir kaut kādi nervi, kas kaut kādus signālus nodod. Mēs varētu aprakstīt šo āboliešanas pieredzi kā kaut kādu, es nezinu ko, es nezinu, kā jūs to varētu izdarīt, nu, kā kaut kādu noteiktu, es pat nezinu, jā, ķīmisku, elektrisku signālu kopumu. Bet tā problēma, draugi, ir, ka tad, kad es skatos uz šo te ķīmisko un elektrisko signālu kopumu mūsu neironu tīklos, vai vienalga, ko jūs tur konstatētu ārēji, tas, ko jūs konstatējat, nekādā ziņā pat nav līdzīgs tam, ko piedzīvo cilvēks tad, kad viņš ēd ābolu. Tā ir filozofiski viena no visbūtiskākajām lietām, tāpēc es saku, es jūtos nemierīgs, ka es jums varbūt pārāk sarežģītas lietas stāstu un nemāk izstāstīt. Bet, draugi, šī ir lieta, kas ir tā platforma 9.3.4. Ideja tāda. Tad, kad tu apraksti nervu šūnu signālus, bet pat, ja tu sacītu, lūk, tagad es esmu aprakstījis to nervu šūnu signālu kopumu, kas rezultējās, manuprāt, rezultējās tajā, ka es jūtu ābola garšu, To, ko nozīmē ābola garša, tu zini tikai tāpēc, ka tev ir arī pašam kaut kāda subjektīva pieredze ar to. Tas iekšējais skatījums, saprotat, tad, kad es ēdu ābolu, es nejūtu kvantus, es nejūtu ātomus. Ne, nu, jūs sakat, es jūtu, jā, bet tas ir jūsu racionālais prāts, kas saka, tu īstenībā jūti ātoms. Bet es nejūtu ātoms, es nejūtu pat savus nervus, es nejūtu nekādus signālus, kas iet pa maniem nerviem. Es jūtu šo pieredzi. Un redziet, tas ir tas interesantais, draugi, ka mūsu dvēsele, tā saucamā, ir šāda pasaule, kurā mēs atrodamies. Un tā pasaule ir cieši saistīta ar fizisko pasauli, bet nekādā ziņā nav viens un tas pats. Un īstenībā, jebkurš dator speciālists mums pateiks, ka tā ir viena no galvenām problēmām. Tu vari visu no ārpuses aprakstīt, bet saprast, kur tad tā apziņa rodas, tu šobrīd vēl īsti nevari, jo tāpēc, ka tanī brīdī, kad cilvēks piedzīvo kaut ko, piemēram, jūs, man tā glēzina visu laiku, jūs skatāties uz šo bildi un jūs konstatējat, vau, Lutera baznīcas iesvētīšanas diena, šie cilvēki ir sapulcējušies, lai pirmo reizi iet dienamā un tā tālāk un tālāk. Jums ir kaut kādas izjūtas attiecībā par to, jūs redzat, tas ir tas. Dators redz punktus. Nu, varbūt viņš var tur, teiksim, viņu saistīt ar kaut kādiem jēdzieniem. Skaidrs. Bet diez vai jūs teiksiet, ka dators jūt kaut ko. Nu, viņš varētu viņam piešķirt kaut kādas jūtas. Bet saprast, ko nozīmē kaut ko just, var tikai tas, kurš jūt. Šīs ir divas pilnīgi dažādas lietas. Un redziet, tad, kad mēs runājām par to, ka mūsos ir ego, vai ne, ka mūsos ir šis es, ļoti no svara draugi saprast, ka tas mūsu es atrodas šajā garīgajā sfērā. Es nezinu, vai es izsakos daudz mēs saprotam. Respektīvi, ka es esmu šajā subjektīvajā, garīgajā, šajā dvēselē. Un mana dzīve ir dvēseles dzīve. Manā dzīvē ir cilvēki, manā dzīvē ir āboli. Manā dzīvē nav elektriskie savienojumi manās smadzenēs. Jūs saprotat ideju? Es varu
piespiest sevi, uz sevi paskatīties kā uz tādu, kas ir vienkārši aparāts. Bet mana dzīves pieredze ir pavisam cita. Un, mīļie draugi, ļoti daudzas lietas mūsu dzīvē ir šādi jēdzieni vai šādas, nu, šādi tēli, kas mūsu dvēselē veidojas. Mēs dzīvojam šajā garīgajā līmenī. To ir ļoti svarīgi saprast, draugi. Jā, mūsu ķermenis ir piederīgs fiziskajai pasaulē. Jā, mēs dzīvojam fiziskajā pasaulē. Skaidrs. Bet, no otras puses, tad, kad mēs sakam, es domāju vai es jūtu kaut ko, vai es gribu kaut ko, jūs runājat kā garīgs būtnes. Un kā es sacīju, tas smalka lieta, draugi, vai ne? Tur var ātri nokrist uz vienu vai otru pusi. Var tagad uztaisīt tas, kas garīga būtne, tā ir vienkārši kaut kāda cita būtne, paralēla būtne. Var nokrist atpakaļ, teikt, tā ir tikai halucinācija. Bet tā nav taisnība. Mana dzīves pieredze pietiekami konkrēta, pietiekami, nu, ja tā drīkst teikt objektīva, mēs varam savā starpā saprasties, ka šis ābols ir garšīgs un tas pārāk nav. Bet es dzīvoju šajos tēlos un šajos pārdzīvojumos. Šajā savā dvēseles pasaulē. Tās iemītnieks es esmu. Ja man atņemtu manas sajūtas, bet nevis, jūs saprotat, nevis nervus vien, bet ja man atņemtu to visu to, ko mana dvēsele man rāda, ko tā garīgā pasaule man rāda par to pasauli, kurā es esmu, tad manas vairs nav. Es esmu, kā jau teicu, vislielākajā mērā piederīgs šai iekšējai pasaulē. Mans es ir šīs iekšējās pasaules produkts un rezultāts. Un šajā dvēseles pasaulē, draugi, pasaule izskatās stipri savādāk nekā tad, ja mēs uz viņu skatāmies no ārpuses vai ne, it kā mēģinam to dvēseli pagrūst nost un teikt, nu dvēseli mums tur rāda, ka tas ir cilvēks, bet mēs jau zinām, kas ir cilvēks. Cilvēks patiesībā ir šūnu maiss, kas staigā apkārt, nu tādu fizioloģisko, teiksim, reakciju summa. Ne? Bet pret fizioloģisko reakciju summu jums nevar būt nekādas attieksmes vai jūtas. Vai padomājiet vēl savādāk, piemēram, tāds jēdziens, ka mēs piedzīvojam svētkus. Kas ir svētki? Kādā vienādojumā jūs to aprakstīsiet? Ar kādām ķīmiskām reakcijām jūs izteiksiet, kas ir svētki? Vai kaut vai vienkāršāk, mīlasts, Mēs aizgājām vakariņās, mēs piedalījāmies mīlestā. Ā, nu jā, jūs tur ēdāt, ja tur proteīni, ogļhidrāti. Pagaidi. Tas mīlests, tā bija pieredze. Vai tāds iedzens kā gods? Kā mēs to aprakstīsim? Vai sirdsapziņa? Vai beigās dvēsele? Vai cilvēks? Nu, kas tad ir cilvēks? Mans vienīgais mērķis šokere, ka jūs nenovērtējat pa zem, vai jūs ieraugat no jauna, ka patiesībā tā mūsu iekšējā pasaule ir stipri savādāk nekā ārējā. Un faktiski kaut kādā ziņā ļoti daudzas lietas vēlreiz teikšu par to, kas ir rakstīts garīgajos tekstos, ļoti daudzas norises mūsos, mēs varam saprast tikai tad, ja mēs saprotam, ka mēs esam dvēseles, garīgās pasaules iemītnieki daudz vairāk nekā vienkārši fizisks būtnes. Ja cilvēkam nav vairs šo dvēseles procesu, viņam nav vairs es. Tādā veidā, kā mēs esam pieraduši to domāt. Ja cilvēks nabaks pārvēršas par just un domāt nespējīgu radījumu, tur kaut kas ļoti būtisks viņā iztrūkst. Jo faktiski tas, ko mēs saucam par es, ir mūsu dvēseles, mūsu garīgās pasaules sastāvdaļa. Mēs dzīvojam pasaulē, kura nepārtraukti mūsu iekšējā tvērumā, mūsu iztēlē, mūsu iekšējā dvēseles pasaulē tiek radīta, veidota. Un tur ir tāda interesanta miedarbība atkal, draugi, ja, ka nav nekāda tāda objektīva tvēruma. Mēs visu tveram caur šiem dvēseles tēliem. Pilnīgi viss mūsu pasaulē ir klātesošs caur to, kas notiek mūsu dvēselē.
garīgais mūsos ir daudz vairāk nekā jūs domājat. Un tā nav kāda paralēla fiziskā pasaule. Tas nav arī vienkārši reducējams uz kvantu spēli, jo tas, ko es pieredzu, nav kvantu spēle. Kāds man var teikt, Induli, īstenībā tas, ko tu pieredzi, tās ir muļķības, jo patiesībā tur vienkārši ir kvanti. Ok, es varu teikt, nu jā, nu ja tu tā saki, nu tad tā jau laikam būs. Bet nē, es pieredzu to, ko es pieredzu. Un viena no galvenajām problēmām mūsdienu pasaulē, draugi, ir, ka dvēseles kalst. Ka mēs nemācēdami atrast šo lietu, nenovērtēdami šo lietu. Mēs dzīvojam savā prātā, vai mēs dzīvojam tajā materiālajā, sausajā pasaulē. Un mēs brīnamies, kāpēc mēs nespējam vairs kustēties vienā brīdī. Kāpēc mēs zaudējam motivāciju, kāpēc mēs jūtamies bezspēcīgi. Jūs paskatāties, kas notiek, Uz pasaules visodien tāds, man mazliet tāds apokaliptisks noskaņojums. Ja? Jūs paskatieties, kas notiek uz pasauli. Kas notiek pasaulē. Cilvēkiem ir brīnišķīgas idejas par to, kā vajag pasaulē būt. Bet šīs idejas sabrūk tāpēc, ka nav nesēja, nav enerģijas to piepildīt. Pēkšņi nedarbojas vairs visas klasiskās sistēmas. Un tas nav tāpēc vienkārši, ka tur kāds... Sliktas propagandas rāda vai vēl kaut ko. Mēs pat tiešām piedzīvojam un piedzīvosim vēl uz priekšu ļoti smagas, manuprāt, un lielas pārmaiņas. Jo mēs nesaprotam vienu lietu idejas, nu tādas, kā vajag būt, tā ir viena lieta. Bet mēs dzīvojam reālā dzīvā iekšējā pasaulē. Un to iekšējo pasauli nosaka pavisam citi likumi. Un šajos likumos mēs bieži vien esam visnotaļ maz informēti un visnotaļ maz spējam viņos orientēties. Un tas sarežģītais ir tas, draugi, ka tad, kad jūs lasat, piemēram, Bībeles tekstus, tad tur visa šī iekšējā pasaule ir dzīva. Saprotat, tur mēs lasam, un tas izklausās kaut kā pēc pasakas bez mazvai, vai ne? Tur viss ir pilns ar dzīvību, vai ne? Tur Dievs atklājās, un tad tur kāds eņģelis parādās, un tur viss notiek, vai ne? Un tajā pašā laikā, starp citu, Bībele nav kaut kāda gluži pasaka, tur neviens ar lidojošiem paklājiem nelido un tā tālāk. Ja? Bet tā pasaule ir dzīva. Un tad mūsdien cilvēks saka, no jā, no senais cilvēks, viņš vienkārši projicēja savus pārdzīvojumus, vai ne, viņš halucinēja tur, vai ne, visas tās lietas. Viņš vienkārši viņam likās, ka tas tā ir. Tā ir, kā cilvēks būtu kaut kāds tāds pašsaprotams, spēcīgs, racionāls veidojums, kurš tad, nu tad, projicē kaut kādas lietas. Draugi, tā nav. Mūsu dabiskais stāvoklis ir redzēt šo pasauli dzīvu, pilnu ar norisēm, pilnu ar procesiem, no kuriem mēs tad mēģinām kaut kādā veidā aizbēgt un atkāpties, un tad mēs veidojam to savu racionalitāti un to savu materiālismu. Mūsu dzīves pieredze nav materialistiska, mūsu dzīves pieredze nav racionāla, mūsu dzīves pieredze ir tēlu, sajūtu, emociju pilna. Nezinu, vai man izdodas kaut ko te šodien pateikt. Priekš kam man to vajag, vai ne? Bet man vajag to tāpēc, draugi. Lai mēs nenovērtētu par zemu to, kas ir mūsu dzīvība. Mūsu dzīvība, draugi. Tā ir tā mūsu dvēsele. Mūsu dvēseles process. Tur ir tas moments, ka es nevaru parādīt, kur tad tā dvēsele ir. Nu, kur viņa ir? Smadzenēs. Šeit kaut kāds pieres. Kur viņi ir? Nu, nē, nu tā tu nevar parādīt, bet viņi ir. Un patiesību sakot, es pat nejūtu vēlreiz savu ķermeņu šūnas. Es vienkārši jūtu silts, karsts, augsts. Es jūtu, ka sāp, es jūtu, ka ir netaisnība. Tā ir tā pieredze. Tā ir tā realitāte. Un interesanti, ka šie senie teksti vēlreiz, viņi runā par šo pieredzi, un viņi saka, ka tieši šajā līmenī, uzticoties šim līmenim, mēs mācamies daudz ko saprast. Un mēs mācamies atgūt savai dzīvei vai iegūt savai dzīvei kaut kādu garšu. Jo cilvēks nav dators. Viņš nevar tikai racionāli izspriest, kā vajag, kā būs. Ja viņa dvēselē trūkst spēka, ja viņa dvēselē trūkst dzīvības, tad vienā brīdī mums viss apnīkst, un mēs sakam vienalga, ko? Dodiet mums kaut ko citu. Jo mums viss ir apnicis. Pilnīgi. Un galīgi.
Garīgais līmenis, draugi, ir tas brīdis, kad mana dvēsele uzlūko šo pasauli, kurā mēs dzīvojam, kā jēgpilni. Un pie tam tas nav tāds racionāls process, ka es tagad vienkārši piešķiru kaut kam jēgu un es tagad izdomāju kaut kādu jēgu, bet tā ir pieredze un sajūta. Tas, kas ir manā priekšā, nav šūnu maiss, tas ir cilvēks, ar kuru man ir attiecības, ar kuru man ir kaut kas svarīgs pieredzams. Es no ēšanas, kā vienkārši process, kurā mēs uzņemam vajadzīgās barības vielas, mēs nonākam līdz mīlestam. Ziemassvētki nāk. Cilvēki saka, gribās sajūtu Ziemassvētku, ne? Gribās kaut kādu Ziemassvētku sajūtu, vai ne? Kāpēc gribās Ziemassvētku sajūtu? Tāpēc, ka ja nav Ziemassvētku sajūtas, tad nav nekā. Kas ir Ziemassvētki? Halucinācija. Nē, Ziemassvētki ir kaut kur citur. Nē. Ziemassvētki ir tad, kad es uz šo pasauli un dzīvi un attiecībām un cilvēkiem un savu dzīvi Es kaut kā savādāk spēju paskatīties, un tas sāk runāt uz mani. Tas kļūst dzīvs. Garīgais un dvēseliskais ir tas punkts, draugi, kurā mēs uz šo pasauli skatāmies no iekšpuses. Kur mēs skatāmies uz viņu savu šo subjektīvo pieredzi, to nenoniecinot. Un mēs esam apgaismības bērni, mums ir liela tendence noniecināt iekšējo pieredzi. Un kāpēc es to saku? Tāpēc, kad arī, piemēram, visādās savstarpējās cīņās mēs to noniecinam, un arī kādreiz meditācijas laikā mēs to noniecinam. Mums ir tāda sajūta, ka meditācija nozīmē kaut kā apklusināt iekšējo pasauli. Vai ne? Meditēt nozīmē, ka es vairs neko nejūtu, vairs neko nedomāju, vairs neko negribu, vai ne? Un tad ir miers. Un es esmu vairākas reizes jau ar ironiju jums sacījis, ka tad tas ideālais meditācijas stāvoklis ir tad, kad Tava sirds jau ir beigusi pukstēt, un apkārt spēlē mūziku, vai ne? Un tu jau vairs nedzirdi, ja? Un tad ir miers, ja? Nē. Meditācijas uzdevums ir godīgi pieredzēt, piedzīvot, uztvert. To, kas manā dvēselē un manā dzīvē notiek. Un ziniet, kas manā dzīvē notiek? Manā dzīvē nenotiek kvantu dejas. Manā dzīvē notiek sajūtas, pieredzes, atmiņas, tēli, notikumi, kuri man ietekmē. Un tāpēc es vēlreiz jums atgādināšu, ka angļu valodā vārds ko mēs latvieši tulkojam kā vērība vai apzinātība. Mindfulness ir ļoti labs vārds. Jo tas sastāv no diviem vārdiem. Mind, kas ir prāts uztver, un fullness, piepildītība, pilnums. Būt mindful, būt tātad vērīgam, nozīmē nevis, ka tu vienkārši kaut ko vēro, bet tas nozīmē būt pie pilna prāta. Tas nozīmē, jūs saprotat, tas nozīmē būt patiešām būt klātesošam ar visu, kas man ir. Un šādā nozīmē, piemēram, vai jūs esat mēģinājuši un tā pamēģinājuši izjust, ka meditācijas viens no galvenajiem uzdevumiem nevis nomākt dvēseles dzīvi, nevis tagad viņu kaut kā dekonstruēt, bet viņas uzdevums ir ļaut viņai īstenībā notikt. Kļūt vērīgam iepratīt tam, kā tad es īstenībā jūtos, kā tad es īstenībā šo pasauli redzu. Un vienā brīdī, kā es pagājušajies to beigās sacīju, ja šī telpa notiek, ja tu ļauj savai dvēselē strādāt, ja tu viņai neliec virsū klišejas, ka īstenībā viss ir savādāk, tad vienā brīdī viņa atverās, viņa uzplaukst, un tu sāc lietas just un redzēt un piedzīvot citā. Mana pārliecība ir, ka cilvēka dzīve mūsdienās prasās pēc tā, lai mēs šo platformu 9¾ mēģinātu noķert. Jo ja jūs sacīsiet, šeit ir materiālā pasaule,
bet īstā pasaule ir citur. Tad vai atkal otrādi, jūs teiksiet, nu, tur ir kaut kāda tur pārdzīvojuma, bet īstā pasaule ir vienkārši tā taustām fizikālā ārējā realitāte. Jūs abos gadījumos, vai jūs pamanāt, jūs abos gadījumos, to garīgo, to dvēselisko, jūs viņu izņemat ārā no sevis un noliekat kaut kur citur. Vienā gadījumā jūs vispār viņu noliedzat un sakat, vienkārši ir taustāmas lietas un pārdzīvojumiem nav vērts pievērst uzmanību, lai gan tas ir no kā sastāv mūsu dzīve. Un ja nav vairs pārdzīvojumi, nav vairs mūsu. No otras puses, jūs sakat, tas ir kaut kas cits, kaut kur citur. Bet garīgais, vēlreiz teikšu, nozīmē, ka tu mācies lietas ieraudzīt citādi. Tu ieraugi to jēgu un saturu, kas tavā dzīvē ir, tur, kur tu esi, tāds, kāds tu esi. Cilvēka uzdevums, draugi, ir apdvēseļot šo pasauli. Datori drīz mūs pārspēs visos līmeņos, izņemot šo vienu. Viņi pārspēs mūs ar tā, ka viņi varēs izrēķināt mūsu vietā lietas. Un viņi varēs daudz ko izdarīt mūsu vietā. Bet viņi nevarēs mūsu vietā justies. Viņi nevarēs mūsu vietā to iekšējo pieredzes pasauli veidot. Mēs varam sevi piemānīt, bet tā ir tā īstā sfēra, kurā mēs esam. Un visi lielie vārdi – cilvēcība, labais, skaistais, mīlestība, dvēsele, dievs. Cilvēks, gars, tie visi ir vārdi, kas pieder pie garīgās pasaules. Tie pieder pie mūsu dvēseles, tie pieder pie tā iekšējā cilvēka, kas mēs patiesībā esam. Un tāpēc, draugi, patiešām mēs esam garīgas būtnes. Mēs, kad es saku es, protams, varu par sevi, es varu pastīties it kā uz sevi no malas un teikt, es esmu ķermenis, kas tur kustās un ēd. Bet tad, kad es saku es, un jūs sakat es, jūs zināt, kas jūs esat. Un jūs vēršaties uz to netveramo garīgo pieredzi, par ko es mēģinu runāt. Jā. Un jā, vēl viena doma. Redziet, viens no galvenajiem adventa vēstījumiem par Kristus nākšanu ir tieši stāsts par to. Jo, redziet, kas tad ir Kristus īpašā loma kristietībā un vispār šajā pasaulē? Dievs, kas iemiesojas cilvēkā, garīgais un fiziskais sanāk cieši kopā. No vienas puses viņš ir cilvēks. Viņš nav kaut kāds pārcilvēks, kaut kāds, tur, zini, pusdievs tādā grieķu izpratnē, ja, ka tur, teiksim, neievainojams vēl kaut kāds. Viņš ir tāds pats cilvēks kā mēs. Absolūti tāds pats. Nu, izņemot grēku, ja kristieši saka, tad respektīvi, nu, viņam nevar tur piedēvēt kaut kāds lietas. Bet viņš ir tāds pats cilvēks kā mēs. Bet šajā cilvēkā, šajā dvēselē parādās tas, kas mēs patiesībā esam varam būt. Tur parādās tas, kurš šo pasauli ir radījis un veidojis, un ar kuru kopā mēs dzīvojam un esam. Kristus grib atraisīt mūsu šos dvēseles spēkus. Ja citi mūs saka, ejiet prom no tā, tas ir neusticami, tas ir kaut kā dīvaini, tur ir pārāk daudz fantāzijas, pārāk daudz nesaprotamā. Tad Kristus saka, nē, tu vari būt cilvēks tikai tad, ja tu esi tas, kas tu esi, ja tu konsekventi mācies šo savu dvēseles dzīvi novērtēt, mācies tajā dzīvot, mācies tajā iejusties. Un ja man ir izdevies pateikt to, ko es gribēju pateikt, tad es pieņemu, ka lielākai daļai no jums varētu būt nelaba sajūta. Proti, nelabā sajūta ir tāda, cik mēs esam nevarīgi šai ziņā. Varbūt jums ir laba sajūta, jūs tur savā dvēselē jūtaties kā mājās. Bet lielākai daļai cilvēku tā ir ļoti nevarīga sajūta. Īstenībā, cik ļoti labi mēs jūtamies ar tām ārējām lietām, ne? Un cik īstenībā mums ir sarežģīti saprast, kā tie iekšējie procesi mūsos notiek. Bet tie ir tie, kas mūs enerģizē. Tie ir tie, kas ir mūsu īstā dzīve. Vēlreiz, atņemiet man, manas dvēseles, pārdzīvojumus, un man nekā vairs nav. Jo es neesmu tikai ķermenis. Es esmu tas, ko mana dvēsele, mana psihe, man prezentē kā manu ķermeni. Es patat ideju.
Es visu šo pasauli tvēru caur tiem tēliem, ko ģenerē un prezentē mani dvēseli. Un es esmu tur vidū. Ja jūs man neticat, jūs varat paskatīties sapņus. Esat kādreiz dzirdējuši kādu sapni, vai ne? Nu, jūs zināt, kā tas ir, tu pamosties, ne, bet nu, tu nepamosties, bet tu attopies sapņa vidū, un tad tu tur ir vesela pasaule, un tur viss kaut kas notiek, un tad tu tur skrien un dari, vai tur cīnies un darbojies, vai ne, un tu tur tāds darbība kādreiz tāda nopietna ir, vai ne, un tā. Tur viss notiek. Un jautājums, kas to sapni rada? Kas tur rada tos tēlus? No kurienes viņi nāk? No jūsu maņām. Nē. To rada jūs dvēseli. Un jūs tur, iekšpusē, tai garīgajā pasaulē darbojaties. Nu, tā ir, tas ir viens no garīgās pasaules izpaudumiem. Ne? Un tur ir tādi ļoti interesanti šie jautājumi. Bet, noslēdzot šovakar, mīļie draugi, adventa laiks un meditācijas prakse mums saka, ka mums ir vajadzīgs dot telpu, un mieru un klusumu, kurā mēs ļaujam savai dvēselē attīstīties un uzplaukt. Un viņa to dara pati, draugi. Mums nekas viņai nav jāliek darīt, mums nekas nav ar viņu speciāli jādara. Mums ir jādod šī telpa. Tikai es jūs ļoti lūdzu. Nepārvērtīsim meditāciju par kārtējo materiālismu vai spirituālā materiālismu vai katrā ziņā kaltējošu formu, kur faktiski tas mērķis tagad ir pārvērsties pa datoru vai vēl labāk pa dārzeni. Kurš vienkārši sēž. Bet tas mērķis ir taisn otrādi. Pamanīt to, kas manī notiek. Nepieķerties tam, tas ir atkal cits stāsts. Bet pamanīt to, kas manī notiek. Apzināties sevi kā garīgas būtnes. Un pagaršojiet to. Jūs atklāsiet priekš savas dzīves daudzas interesantas atziņas. Jo redziet vēlreiz, tajā dvēseliskajā līmenī, Nav jautājums un nav brīnums, kā atrast Dievu. Drīzāk jautājums ir, kā var viņu pazaudēt. Tajā dvēseliskajā līmenī nav jautājums, kā sajust, ka šī pasaule ir dzīve. Drīzāk jautājums ir, kā tu nonāc līdz tam, ka viņa nav dzīve. Kā tu nonāc līdz tam, ka tu cilvēku vienkārši uztver par fizioloģisku procesu kopumu. Tas nav dabisks uztverams. Tas nav dabisks uztverams. Šī joma. Ir ļoti svarīgi, lai to attīstītu. Un tāpat kā Harijs Poters iebrauc tur, un viņš sākumā neko nesaprata, kā šī pasaule darbojas. Tā kādreiz arī mēs tajā dvēseles līmenī esam visnotaļ nevarīgi. Un mēs varbūt kādā brīdī vēl pie tā atgriezīsimies un domāsim. Lai attīstītu sevī šo spēju būt tiem, kas mēs esam. Un tad mēs spējam no šī līmeņa darbojoties arī ar citiem cilvēkiem būt kontaktā un attiecībās. Labi, mīļie draugi, droši vien jums būs daudz jautājumu, bet, diemžēl, mēs pieturēsimies pie plāna un mēs pameditēsim kādu brīdi pirms tam. Mīļie draugi, paldies jums par šo mirkli klusumu. Tagad būtu iespēja mums vēl kādas lietas, ja mēs vēl atceramies kaut ko, ja mūsos kaut kas vēl kustās, pārunāt no tā, ko mēs pirms brīža runājām. Redziet, tā tēlēnā izpratni par savu dzīvi ir vienīgā, kas, piemēram, ļauj man visu, kas ar mani notiek, uztvert nevis kā kaut kādus atomus, atsevišķus, nesaprotamus notikumus, bet, piemēram, saprast, ka mana dzīve ir ceļš, ka mana dzīve ir kaut kādu notikumu virkni, caur ko es veidojos un augu. Tas, kas man to rāda, ir šī dvēseles pasaule. Tā ir garīga pieredze. Tā nav pieredze, kas izrietēta no kaut kādām taustāmām lietām. Tas ir tas brīdis, kad mēs ārējās taustāmās lietās sākam saskatīt vairāk, dziļāk, redzēt tur kaut ko, ko mēs varbūt līdz tam neredzējām. Nu jā, bet varbūt ir kādi komentāri, jautājumi, iebildes, piebildes. Lūdzu. Jā, droši. Vai eksistē tāda lieta kā lāsts,
kas no ārpuses, vai programma, kas tiek no ārpuses uzlikta un kā tām iedarbojas ar mūsu dvēseli. Uz platformas 9 un 3 ceturtdaļas stāvēdams. Es jums saku jā. Bet, protams, ja jūs domājat, ka eksistē objektīva lieta, kura teiksim, nozīmē to, ka es atvainojos, es eju pa ielu un kāds man tur kā paskatās uz mani un es pēc tam tur sabrūku un aizēju bojā, par laimi tā, protams, nav. Tas arī nav nekas fizikāls, ar ko mēs varētu norādīt uz pirkstīs. Man jautājot, vai tā ir fizikāla realitāte, visticamāk, man godīgi jums jāsaka nē. Bet tā ir patiešām liela taisnība, ka mūsu dvēseles ir savā starpā saistītas. Un tas nozīmē, draugi, ka atkal tajā garīgajā pasaulē, tajā dvēseles pasaulē, tajā iekšējā pasaulē, lietas notiek stipri savādāk nekā ārēji. Un tas nozīmē to, ka nonākot kontaktā ar cilvēkiem, esot miedarbībā ar cilvēkiem, mēs viens otru ietekmējam tādos līmeņos, kas stipri pārsniedz mūsu racionalitāti. Un tāpēc es teiktu jums tā, ka no tās lietas tā nevajadzētu pārāk baidīties, pasaka, Dievs, nevajadzētu meklēt vainīgos. Ļoti bieži ar šiem lāstiem tiek vienkārši cilvēki meklē attaisnojumus savas dzīves neveiksmēm, meklē vainīgos pie savas dzīves neveiksmēm un Lietuvā cekot diezgan tādus primitīvus psiholoģiskus tādus mehānismus. Bet es teiktu, ka vēlreiz, ka šādas ietekmes ir, un es domāju, ka mēs katrs esam jutuši savā dzīvē kaut kādus periodus, kuros, teiksim, mūsu lietas notiek viegli un plūstoši, un kuros viņas sāk ķerties. Un atkal, ja es tajā neiet iekšā, nesaskatītu tajā pārāk daudz mistērijas. Es nedomātu, ka tā ir kaut kāda objektīva realitāte, tādā nozīmē, ka ārēji risināt. Bet tāpēc jau senajā baznīcā arī vienmēr ir ticis sacīts, ka lāsts nekad tev nevar skart, ja tu pats tam nedod vietu. Ja? Tā vienmēr tā aksioma bijusi tāda, ka ja tev trāp kaut kāda garīga ietekme, tad tas ir tāpēc, ka tu pats kaut ko dari nepareizi, tu neesi savienots ar Dievu, vēl kaut kas. Un es ieteiktu uz to koncentrēties. Respektīvi, ka mūsu dvēseles ir ļoti ietekmējamas. Mēs dzīvojam tādā lielā ķīselī. Un, piemēram, es nezinu par lāstiem, bet, piemēram, tādus laikmeta garus mēs varam ļoti spilgti sajust. Piemēram, tas ir tas megalīmenis. Bet tas ir ļoti spilgti izpaužās, kur, piemēram, kaut kādā teritorijā vai tautā vai vietā pēkšņi, teiksim, sākas process, kas ietekmē ļoti daudz cilvēkus. Ja. Tā kā tie fenomeni pastāv, bet galvenais, kā mēs pret viņiem varam pretoties, ir, ka mēs mēģinam kopt savu iekšējo garīgo dzīvi. Un tas pieder tas, ka mēs tīri racionāli mēģinam savu dzīvi sakārtot. Un tiešām pārāk bieži šis jēdziens tiek piesaukts, ja, un ļoti bieži tas ir vienkārši tukšs jēdziens. Bet tur, kur tās ietekmes ir, tur vienīgais, ko mēs varam darīt, mēs varam pieķerties pie kaut kāda avota. Un tas ir iemesls, kādēļ kristietība vienmēr runājusi par to, ka mums ir vajadzīgs pestītājs, mums ir vajadzīgs Dievs. Jo, jūs saprotat, ja jūs mēģinat tā priekšstatīt to, ko es jums šodien mēģināju pateikt. Es jums mēģināju pateikt traku lietu. Es mēģināju jums pateikt, ka mēs daudzajā ziņā, mūsu racionālajā daļa, nekādā veidā nevalda pār šiem dvēseles procesiem tiešā veidā. Un mēs esam tādu lielu procesu, lielu spēku rezultāts. Un tie lielie spēki mūs kustina. Vienā brīdī enerģizē un vienā brīdī slāpē. Un tāpēc tas, ko mēs varam darīt, mēs varam pieslēgties pie kaut kā, kas mūs sakārto un kas mūs veido. Tā kā jā, tādas lietas ir. Ir cilvēki, kas to mērtiecīgi dara, bet es domāju, ka viņi pārspīlē savu nozīmi. Drīzāk tas notiek tā, ka vienkārši, kā jau teicu, mēs paši atveram sevi kaut kādām ietekmēm un finālā tad viņas arī mūs trāpa un mēs viņas jūtam. Bet, redziet, atkal, ja mēs to dvēseli tik slikti pazīstam, ka puse cilvēku tagad ar tām lāstu lietām tā aizraujās, tas vesels bizness, vai ne, tad viens lieku, viens ņem, ja, un kurš tas stiprāks. Un savukārt otrs saka, tas viss ir muļķības. Tu zini, kā ķīmija nekāda nedarbojas, fizika nedarbojas, tā tad tur nekā nav. Tā nav taisnība. Tāpēc, ka mēs esam dvēseles iemītnieki, mēs esam gara iemītnieki. Un gara pasaulē darbojas garīgi likumi. Un, piemēram, ja tev ir līdzās cilvēks, kurš ir konstanti nomāktā garstāvoklī, viņš tev ietekmē.
Un tur nevajag ne ķīmiju, ne fizikalitāti. Tas vienkārši ir tā. Tas ir psiholoģisks skaidrojums, bet daudz smalkākos līmeņos notiek vēl spēcīgāk. Labi. Varbūt vēl kaut kas? Varbūt kāds negrib piekrist? Jā, droši. Protams. Mums ietekmē apkārtējie cilvēki, bet viena no lielākajām parādībām, ko mēs tikai vēl daļēji apjēdzam, ir, piemēram, tie paši sociālie tīkli un viss pārējais. Jo šīs jaunās modernās tehnoloģijas, kas ļauj mums atrasties kontaktā ar neskaitāmiem cilvēkiem fiziski, neatrodoties ar viņiem kontaktā, rada pilnīgi neprognozētas jaunas situācijas. Un garīgā nozīmē mēs to tikai ar grūtībām apjēdzam. Ko tas patiesībā nozīmē, cik ļoti mēs esam tajā tīklojumā visi ietverti un saistīti. Ja? Tāpēc es sacītu tā, ka mēs varam pavisam noteikti, mēs varam runāt par to, ka mums ir jābūt vērīgiem un uzmanīgiem pret mūsu dvēseles iekšējiem procesiem. Es nesaku, ka jums tagad varat norobežoties no visiem cilvēkiem, kas ir sliktu ietekmi. Ja? Tā tas droši vien nav iespējams, bet tas, ka mēs varam šo ietekmi sajust un ka mēs varam piedomāt pie tā, ko mēs garīgā nozīmē ēdam, un vai mēs vismaz pietiekam ēdam kaut ko pozitīvu, nu tas gan ir liela taisnība, atkal man jāsaka. Labi. Šodien maz jautājumu, es saprotu, jā, mēs tā... Neesam, jā, mēs tā kā višķiņ tā tēma varbūt bija tāda nelīdz galam tiešā veidā saistīta it kā robežu novilkšana, bet, mīļie draugi, tās garīgās robežas ir tās primārās. Un īstenībā tikai pēc tam mēs varam atkal runāt par kaut kādiem psiholoģiskiem mehānismiem un tīri kaut kādiem verbāliem instrumentiem un veidiem, kā mēs viens ar otru neesam konfliktā un pretrunā. Jā, droši. Kurā veidī jānovelk robežas starp emocionālo un garīgo pasauli. Emocijas ir no vienas puses daļa no mūsu garīgās pieredzes. Tā ir daļa no mūsu dvēseles pieredzes, bet emocijas vairāk vai mazāk jau ir reakcija uz tēliem, uz to, kas mūsu dvēselē notiek. Es to starpību atkal diezgan grūti, tā nav tāda novelkama, bet es to raksturotu apmēram tā, kā to starp citu arī psiholoģija ļoti spilgti raksturo. Mums ir tāda sajūta vai tāds priekšstats, ka emocijas ir tiešā veidā atkarīgas no objektiem. Ne? Nu, teiksim, respektīvi no tā, kas notiek, uz to es emocionāli reaģēju. Bet mēs reaģējam daudz vairāk uz saviem priekšstatiem, atkal uz tiem tēliem, kas mūsu dvēselē mājo. Piemēram, nu, kaut vai elementāras situācijas, ja viena un tā pati kaut kāda situācija, teiksim, cilvēks, tu zvani kādam cilvēkam, viņš tev neatbild, ja? Tad atkarībā no tā, kas tur ir tas konteksts, tava dvēsele to nointerpretēs, vai nu viņš tagad negrib runāt ar mani speciāli, vai atkal tu sāksi baidīties, varbūt ar viņu kaut kas ir noticis, un īstenībā tavas emocijas radīsies no tā, kā tu to pasauli, un to situāciju, nu, priekšstati, kā tava dvēsele to interpretēja, tā drīkst teikt. Un es teiktu... ko jūs saprotat ar vārdu domām vai prāts? Ok, no prāta konstrukcijām, jā, bet tās nav tādas prāta konstrukcijas, ka tu tagad, tev neatbildas tava telefona zvana, un tu domā, man tagad ir jāuzkonstruē. Un tad tu tagad kaut ko konstruē. Tā lietas, jā, tieši tā, tas, ne, un kad jūs sakat, tas nav apzināti, jūs pasakat to, ka tevī vienkārši piedzimst tas tāls. Tā ir tāda ļoti īpatnē lieta. Viņš vienkārši piedzimst, un tad tu vari ar savu prātu mēģināt dekonstruēt, pārkonstruēt, kaut kādā veidā ar tiem tēliem tur cīnīties iekšējiem, bet viņi piedzimst vienkārši. T
Tā ir tā interesantā lieta. Un jā, mēs emocionāli rēģējam galvenokārt uz šiem tēliem. Un tāpēc, piemēram, atkal jāsaka, viena un tā pati situācija, kam cilvēks iet cauri, priekš viena varbūt absolūti iznīcinoša, priekš otra cilvēka nē, un tas būs atkarīgs no viņa garīgās pasaules. Tas būs atkarīgs no tā, kā viņš vai viņa to iekšēji redz, piedzīvo, kas viņas vai viņa dvēselē tur kopumā notiek. Tā ir ļoti interesanta lieta, jā, bet ir pilnīgi skaidrs, ka mēs kā lai pasaka, mēs vispār esam kontaktā ar pasauli tikai caur šiem te dvēseles radītajiem priekšstatiem, caur psihikas radītajiem priekšstatiem. Un tas mans es, jūs domājat, ka jūs tikai sapnī tur dzenā apkārt, tas mans es arī nomoda laikā, patiesībā viņš atrodas tādā pasaulē, kura ir mūsu psihikas radīta. Un to ir ļoti interesanti, ka tu vienā brīdī to apzinies. Tas tap citu ir kaut kas ļoti līdzīgs tam, kas ir dzenbudismā satori. Tu vienkārši pēkšņi saproti, ka tā pasaule, kurā tu dzīvo, ne, tā ir tava faktiski pasaule. Un tad, kad tu to apzinies, tas tev kaut kā ļauj pilnīgi savādāk pēkšņi lietas ieraudzīt un sajust un piedzīvot. Tā kā kaut kādā ziņā daudz garīgas tēmas no dažādām tradīcijām sanāk kopā vienotā ainā. Jā, bet emocijas pieder pie manas dvēseles. Es negribu, jūs saprotat, es negribu sacīt, ka visi psiholoģiskie procesi ir garīgi procesi, nu kaut ko tā vienkāršot to lietu. Bet es gribu jums teikt vēlreiz, ka tas, kad es saku es, kad es runāju par saviem pārdzīvojumiem, par to, kā es pasauli uztveru, kā es viņu priekšstatu, tad tur vienmēr tas mans dvēseles, tas garīgais aspekts ir klāt. Es vispār pat nevaru tikt prom no tā. Es nevaru sacīt, es redzu pasauli tā, kā ir. Es viņu visu laiku redzu caur savu prizmu, caur savas dvēseles prizmu, caur to, kā tas man parādās. Un tā ir tā mana realitāte, kurā es dzīvoju. Un tāpēc, pamainoties kaut kam manā garīgajā struktūrā, manā gara pasaulē, ļoti bieži ir fantastisks pārmaiņas arī tajā, kā es jūtos, un tajā, kā es rēģēju, un kādi rezultāti ir manā apkārtējā dzīvē. Un tā, starp citu, ir tā vēlreiz tā atbilde. Ja? Kristus, piemēram, ja mēs lasam evaņģēlijus, atkal jāpareklamē, vai ne, cikls par zīmēm, daudz runājām par to, kā vienkārši viens notikums, vai tava dzīves situācija, kā viņa pārvēršās tanī brīdī, kad tu viņu sāc uztvert citādi. Un tas ir tas garīgais spēks patiesībā, vai ne, ka pamainās tava uztvere, bet tas nav racionāls process, tas nav tā, ka vienkārši nu, tagad domā savādāk. Nu kā tā, lai es domāju savādāk, vai ne? Bet ja tā dzirkstela notiek, ja es sāku redzēt lietas savādāk, es pārvēršos vienā mirklī, mana iekšējā un ārējā dzīve mainās momentā. Ja? Un tāpēc tādā ziņā tās ir ļoti cieši saistītas lietas. Jā, tas klikšķis nav atkarīgs no jums visticamāk. Un tā ir tā problēma, vai ne? Es tur sēžu sevī maļos. Tas, ko jūs varat sevī izdarīt, jūs varat vienkārši novērtēt. Jūs varat, kā saka, ļaut tai dvēselē dzīvot. Ja? Jūs varat viņu nesmacēt nost. Jūs varat atbrīvoties no kaut kādām falšām lietām. Bet tas, kas to klikšķi radīs visticamāk, būs sastapšanās ar otru. Būs sastapšanās ar kaut ko citu, ar citu cilvēku, ar to, kas jūs saprot vai ar ko jūs esat kontaktā. Un tas to dvēseli izmanto. Tas atgriežoties atpakaļ, izmaina. Tas atgriežoties atpakaļ pie jūsu jautājuma par to, ka mēs ietekmējam viens otru. Mēs ietekmējam viens otru. Un mēs ietekmējam paši sevi. Un jā, tādā nozīmē ietekmējam, ka izejot cauri noteiktai pieredzei, mēs viņā vienkārši tur iestrēkstam. Un tāpēc mums ir vajadzīgs kāds Mozus vai Kristus, kas mūs ved laukā no tiem bieži vien iekšējiem cietumiem, kuros mēs esam nonākuši. Labi, mīļie draugi, paldies jums par šo vakaru un lai jums viss labi izdodās, tiksimies.